Re, viss ēters ir te! Rīgas nama pārvaldnieks no šodienas atjaunos līgumu sodus par kavētiem maksājumiem. Uzņēmums gan neredzot pamatu to darīt, taču jūtas spiests sodus atjaunot, jo to dar citi. Plašāk nākamajā sižetā. Nokavējuma procentus Rīgas namu pārvaldnieks sāks rēķināt no šodienas. Tie parādīsies jau jūlija rēķinā. Uzņēmumā stāsta, ka parādnieku skaits pēdējo divu gadu laikā samazinās un līgumsodi nav vajadzīgi. Bet kāpēc tad atjaunot sodus? Jo tā izdarīs Rīgas siltums un Rīgas ūdens. Šis lēmums bija mums cīti neizbēgams. Ja mēs saņemam rēķinu no pakalpojumu sniedzējiem jau ar šīm sodu sankcijām, tad ir skaits, ka viņas parādīsies mūsu rēķinā. Līgumsodi ir jau ilgi. Tie bijuši atcelti vien pēdējās divās apkuras sezonās, saka uzņēmumos Rīgas siltums un Rīgas ūdens. Viņiem atšķirīgi no pārvaldnieka šajā laikā radušies zaudējumi un parādnieku skaits audzis. Tie faktiski ir mūsu zaudējumi, jā, tie ir neseņemti maksājumi. Mēs, protams, esam sociāli atbildīgs uzņēmums, bet otrā pusē vienmēr mums ir jādomā arī par izmaksām. Šobrīd naudas plūsma Rīgas siltumam ir ļoti aktuāla, jo mēs rīkojam iepirkumu procedūras un iegādājamies kurināmo nākamajai apkuras sezonai. Uzņēmumam Rīgas ūdens parādnieki nav samaksājuši 2 miljonus eiro, bet Rīgas siltumam 7 miljonus eiro. Uzņēmumi neuzskata, ka pārvaldniekam piespieduši atjaunot sodu procentus. Tas ir katra uzņēmuma interpretācija, jo redziet, ja mēs nesamaksājam Energo papirkto siltumenerģiju. Ja mēs nesamaksājam par gāzi, mums tā soda naudas ir jāmaksā. Viņas nav nekur atceltas. Nu, mēs tāpēc nesakam, ka Latvenergo spiež mūs rēķināt nokavējumu procentus. Nākamajā apkuras sezonā līgumsodu tāpat nebūs, saka Rīgas pilsētas izpilddirektors. Viņš gan redzot pamatojumu, kāpēc tie tika atjaunoti. Tieši tāpat tās, ka pagājušajā rudenī ir visticamāk šajā rudenī Rīgas pašvaldība īpašnieks. Saviem uzņēmumiem, tātad Rīgas ūdenim, Rīgas nama pārvaldniekam, daļai Rīgas siltumam, mēs visticamāk atkal aicināsim šos uzņēmumus nepiemērot sodu procentu par laikas nesamaksātajiem maksājumiem. Minējāt aicinājumus, bet vai aicinājums nozīmē, ka viņiem tas ir jāievēro vai tomēr viņi var izvēlēties? Nu, tas ir īstenībā katra uzņēmuma vadības jautājums, bet mēs kā tātad īpašnieks mēs aicinām uzņēmumus piemērot šādu principu, kurā ziņā mums nav signāla, ka uzņēmumi varētu rīkoties pretēji. Ja būs domas aicinājums, tad namu pārvaldnieks un Rīgas ūdens atteikšoties no līgumsodiem. To darīšot arī Rīgas siltums, bet pie nosacījuma, ka to atbalstīs arī citi uzņēmuma akciju turētāji. Dāvids Frenerfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.